Šajā sērijā ceļamies agri pirms saulēkta, lai kāptu uz Sigrijas kalnā un baudītu elpu aizraujošus skatus no virsotnes. Pēc brokastīm baudam atpūtu pie baseina, kam sekos īsts Šrilankas lauku piedzīvojums, izbrauciens ar vēršiem, motobloku un laivu. Vietējā saimniece mūs sagaidīs ar mājās gatavotām pusdienām, gids iemācīs, kā ēst ar rokām un vakarā iekārtosimies jaunā viesnīcā, kur pirmo reizi izbaudīsim, kas ir Šrilankas masāža, kā arī vakarā tradicionālās Šrilankas dejas. Nākamajā dienā iepazīsim vietējos garšaugus, bet jau pēc pusdienām mēs nokļūsim mirdzošā dārgakmeņu pasaulē ar daudz karātu akmeņiem. Dienas noslēgumā baudīsim vakaru kalnos un svinīgu brīdi templī pie Budas zoba relikvijas. Labrīt no rītā. Esam cēlušies šodien gandrīz 4, nedaudz pēc 4, un tagad ir jau 5. Mēs dodamies kāpt kalnā. Esam jau visi sēžam busiņā, gaidām, kad varēsim braukt. Protams, nevarētu teikt, ka nenāca miedziņš no rīta. Pilnīgi nenāca. Jā, bet Varētu katru rītu tādu turpināt. Ko tu saki? Būtu pavisam savādāka dzīve. Vai tā dzīvība būs, ja? Vēl pavisam nesen bija tumšs, tikko atbraucām, vēl gaismas visur dega un tik ātri jau palika gaiši. Esam atbraukuši uz Sigriju. Tieši man aiz muguras ir kalns Sigrija, un šeit gids mums izstāstīja daudz interesantas lietas. Protams, viena no lietām ir UNESCO mantojuma sarakstā ir iekļaut šī vieta dēļ ūdens savākšanas sistēmas. Šeit ir interesanta ūdens savākšanas sistēma, viss lietas ūdens tiek savākts un caur vairākiem filtriem atfiltrēts, un tas ir bijis vairāk kā 1600 gadus apakaļ. Iedomājieties, jau tajā laikā, cik cilvēki ir bijuši gudri. Nu, tur augšā, tulītā mēs kāpsim augšā. Mēs te uzkāpām pa dažām trepēm, īstenībā kājas jau sāk sāpēt. Kā mēs šo izturēsim, nezinām, ārā patreiz ir plus 27 grādi, bet ir patīkami. Nav ļoti karsts, ir patīkami. Un tulītām, reku mērkaķēni tusējās pa kokiem. Tulītām iesim pie koka, bet mūsējie mērkaķēni grib redzēt Šrilankas mērkaķēni. Sigrija kalns, jeb Lauvas klints, ir karaļa Kaspaja pirmā būvētās galvaspilsētas drupas un viens no Ceilonas, jeb Šrilankas salas simboliem – celtniecības un inženierijas brīnums. Klinti no visām pusēm ieskauj džungļi, un to pat reizē mēdz daivēt par 8. pasaules brīnumu. Pats komplekss ierīkots 5 līmeņos – terases, dārzi un baseini, nekādas ēkas vai to drupas. Rodas jautājums, kā tik precīzus un apjomīgus būvdarbus spējuši veikt tik grūti pieejamā vietā un tādā augstumā ar ļoti apjomīgiem ķieģeļu mūrējumiem. Esam tikuši līdz pirmajai atpūtas vietai. Šī pat vēl nav puse. Te būtu sausa, bet apkārt skats ir ļoti forši. Gids tikko teica, jāskatās uz leju, nedrīkst skatīties uz augšu. Un es skatos uz augšu un gandrīz nolidoju. Vēl viens posms ir pievārēts, bet vēl neesam pusē. Viņš ir zlanki. Viņš dabūs iekšās, tas suns.
Ticiet vai nē, bet mēs drīz būsim sasnieguši virsotni. Pašiem neticās. Cik zaļie Šrilanka. Viss vienos džungļos. Nu, jaunieši, kā jūties? Labi. Es biju domājis, būs trakāk. Es arī biju domājis trakāk, jā. Ka tik ātri. Es nebiju domājis. Puls 125, nav tik traki. Čau, suni, kā tu te tiki? Taču Sigirijas dārzi, kas izvietoti kalna pakājē, tiek uzskatīti par vieniem no senākajiem plānotajiem ainavu dārziem pasaulē. Tajos ir ūdens baseini, strūklakas un simetriski celiņi. Sigirija paceļas aptuveni 200 metru virs zemes. Uzkāpšana līdz virsotnei aizņem apmēram 1200 pakāpienus, bet skats no augšas ir elpu aizraujošs, no kurienes redzams viss džungļu plašums. Mēs to izdarījām. Juhu, mēs to izdarījām. Jā, 5 minūtes un bijām augšā. Tu vēl negribēji celties. Šie ir pēdējie 3 pakāpieni. Juhu! Number 1! Esam sasnieguši Sigirijas tempļa drupas. Par šo vietu es jau līdz šim zināju, protams, bet kārtējo reizi pierādās, ka ir jāizbauda visas tās vietas, kas ir arī populāras, lai arī jums nešķistu viņas varbūt tām tik ļoti interesantas, bet tiešām šeit nokļūstot, mēs saprotam, ka celties no rīta 4, tas bija tā vērts kāpt augšā visu šo stundu 20, cik mēs gājām, un tie skati, kas pavarās visapkārt, mēs redzam, ka Šrilanka ir zaļa, ir skaista, un viens interesants fakts šeit aizmugurē ir baseins, kurš nekad neesot sauss, un dēļ šīs baseina un šīs ūdens sistēmas šī vieta ir tikusi iekļauta UNESCO mantojuma sarakstā, jo šī ūdens sistēma, kas ir būvēta vismaz 1600 gadi apakaļ, tas ir kaut kas ļoti unikāls. Šis ir pilnīgi dabiska apūdeņošanas sistēma, bez mehānikas, bez jebkādām elektrībām. Viss ir zaļš tikai tāpēc, ka šī apūdeņošanas sistēma to ūdeni ar spiediena palīdzību dzen uz augšu, un šeit nekad nekas neizžūst. Šādi varētu sēdēt vēl ilgi un baudīt šos skatus, bet ir jādodas apakaļ, lai mēs nenokavētu brokas un lai mans vēderiņš tiktu pie kārtējās papājas devas. Tā kā dodamies apakaļ uz viesnīcu un diena solās būt ļoti, ļoti daudzpusīgi un aktīvi, jo tikai tagad ir 7 no rīta. Un mēs jau esam tik daudz ko redzējuši un piedzīvojuši. Dodamies brokastīs. Viens ieteikums. Īstenībā no attāluma tas kalns izskatās draudīgāks un briesmīgāks un likās, ka būs daudz grūtāk, bet īstenībā nemaz nav tik traki. Tā kā, ja jūs arī esat šeit un domāju kāpt vai nekāpt, tad es iesaku noteikti kāpiet. Nav tik traki. Vairākās vietās, protams, var atpūsties. Un ja jūs atpūšaties, tad īstenībā ir pavisam pa vieglo. Tā kā neesam vēl Šrilankā peldējuši baseinā, tad noteikti jāizmanto tā iespēja un beidzot jānopeldās. Ui, ku silts ūdens. Ui, ku silts. Upā. Jā. Nu, ūdens baigi silts. Ļoti pa siltu pat. Kā mēs gaidām tās noslēdzošās 3 dienas, kad mēs arī varēsim pagulēt pie baseina un neko nedarīt. Bet īstenībā, protams, arī tagad ir forši. Mēs tik daudz redzam, tik daudz dažādu piedzīvojumu ir un tik daudz vietējās kultūras redzam. Ir ļoti interesanti. Šis ir labākais plāniņš. Sākumā mēs noskrienamies, izbaudam kultūru, vēsturi, pašu valsti, redzam daudz dažādas interesantas skaistas vietas. Un pēc tam noslēdzošās 3 dienas mēs darīsim to, ko mēs gribēsim. Vai drīzāk nedarīsim to, ko negribēsim.
Var dzirdēt, kā mērkaķi braustās. Mums vakar arī teica, lai mēs neatstājam ne durvis vaļā, ne logu, ka mērkaķēni varot atnākt ciemos un paņemt, ja kaut kas ir garšīgs, var apēst. Viņiem interesējot arī kameras. Tā kā, lai mēs esam uzmanīgi, ejam uz busiņu un turpinām savu dienas tālāku gaitu. Bet vienu es varu teikt, ja ceļas no rīta 4 un jau 5 dodas kaut kur, jau pirmajā ekskursijā, pirmajās dažādās darbībās, tad diena ir ļoti gara. Patreiz ir tā, ka mēs esam bijuši jau uzkāpuši kalnā, mēs esam atgriežušies apakaļ, mēs esam pēduši brokastis, mēs esam jau papildējuši baseinā, atpūtušies nedaudz. Un tagad dodamies tālāk. Ir sajūta, ka tagad varētu būt pulkstens, kad 3-4 dienā, vismaz pēc tā, ko mēs esam jau paspējuši izdarīt, tiešām tā liekas. Bet tagad ir tikai 11. Esam atbraukuši uz Village Safari tūri. Tikko mums gīds šeit vietējais izstāstīja, ka mēs brauksim sākumā ar buļļiem, pēc tam ar laivu, tad ēdīsim vietējo pusdienas un pēc tam atgriezīsimies šeit ar tuktukiem. Bet viss kopā esot 8 kilometri, tā kā nav ļoti tālu. Ļoti nemocīsim dzīvnieciņus, iespējams, ka kādu kilometru, varbūt pat mazāk, mēs izbrauksim ar šiem buļļiem un pēc tam jau pārkāpsim uz laivu. This is a village safari tour. All this includes a first start of the bull cart. Bull cart is a Sri Lanka's vehicle going to the jungle area 1 kilometers. After the bull cart, we will arrange inside the jungle and tractor ride. Then after go to the boat ride, nice boat ride, sir. You can see the rock in the lake Sigiriya. After then go to the village house. You can see the how to make cooking, ma'am. You can try with lady, have a cookery class also. Include the lunch, have a traditional Sri Lankan lunch, rice and curry. And finally come into the tuk-tuk back to here. Need 2 hours altogether, 8 kilometers. Okay? Bifeļu pajūgi, jeb rati ar bifeļiem, vēsturiski bija viens no galvenajiem pārvietošanās un kravu pārvadāšanas līdzekļiem. Ar tiem veda gan cilvēkus, gan ražu, rīsus, kokosriekstus un dārzeņus. Mūsdienās tie biežāk sastopami kā kultūras simbols, piemēram, svētkos, ceremonijās vai turisma demonstrācijās. Mūsu brauciens turpinās. Beidzām braukt ar bifeļiem. Tagad brauksim ar motobloku. Un tā mēs dodamies tālāk dzīvē. Kur vēl ir iespējams izbraukt? Ar bulli, ar bifeļiem, ar motobloku. Tūlītām laidīsim drīz arī saprot, pie kāda ezera būsim, laidīsim arī ar laivu. Bifeļi bija, motobloks bija, tagad laidīsim ar šādu laiviņu. Bellissimo! Uzpacēts esi, vai? So you are being welcomed by Ayubowan. May you live long. So we keep both hands close to our heart.
Tomato. Paskaties, kā viņi to mazi tur. We don't ask our guests to do that. We don't ask our guests to try that. Because we need all 10 fingers to go back. That's a good idea. Mēs taisam šobrīd kariju. Izrādās karijā iet iekšā arī kurkums, tāpēc viņi ir tik līdzīgi. Wow, amazing! Es nedomāju, ka tur iekšā ir kokosriekstu viens. Ļoti garšīgi. Es domāju, ka... Bet, kad es ieraudzīju to riekstu, es domāju, ka tikai tajos brūnajos ir kokosriekstu viens. Vakar pusdienās ēdām tādus kā baltus salātiņus un nevarējām sākumā saprast, kas tas tāds ir. Izrādījās, ka tie salātiņi bija sasmalcināts, sakapāts kokosrieksts, un šobrīd mēs iesim skatīties, kā mums uztais šo te sakapāto kokosriekstu salātiņu. Coconut sambal viņi sauc. Coconut sambal, jā. That's the coconut scraper. While you are scraping the coconut, they turn with their hands. Yes. So the whole coconut shard gets scraped evenly. Kāds viņš izveidojās iekšā. Plāna miziņa, kamēr atdursies pret to cieto. Un tad no šiem veido krūzības dzeramās, ko mēs vakar dzērām templī. Tātad šeit viss tiek gatavots pilnīgi ar rokām, uz akmeņa, kurināts ar naturālu koku. No bambus, jā, nekas netiek, nekādas mašīnas, nekādas smalcinātāji, nekādas rīvas netiek izmantots. Tas viss ir pilnīgi naturāls, un mēs šobrīd laikam to garšosim. Šī ir Šrilankas autentiskā virtuve, tas, kas nāk no seniem laikiem. Mūsu gida mamma vēl šādi taisa ēst, bet nākamās paudzes, protams, var šādi negatavo. Un šī ir unikāla pieredze patiesībā, kā mūsu senči vai Šrilankas senči, respektīvi, gatavoja ēdienu. Un droši vien arī mūsu senči kaut kā līdzīgi ir gatavojuši senos laikos, bet šeit vēl tas ir saglabājies daudzās vietās, kad saimnieces šādi pagatavo ēdienu. Now, the traditional Sri Lankan way of eating is with the right hand. I will demonstrate how we eat. And if you like, you can eat like Sri Lankans, or she will provide the cutlery for you. Mūsu gids mums nodemonstrē, kā daudzi šrilankieši, sekojot kultūras tradīcijām, joprojām ēd ar rokām, precizējot tikai ar labo roku un tikai ar pirkstiem. Tehnika ir sekojoša. Ēdiens pieskaras tikai līdz otrā pirksta locītavai. Visus karijus labi sajauc kopā ar īsiem, izveido nelielu kumosa lieluma gabaliņu un ar rādītāju pirkstu iespiež mutē. Vērojot šo tradīciju, likās, ka ir jābūt diezgan labi attīstītai pirkstu motorikai, un cilvēkiem ar gariem nagiem ieteica nemēģināt. Nice, and also looks fine. That's how we eat as Sri Lankans. Ko mēs šodien izmēģinājām, dažādus vietējos ēdienus, un mūs pacienāja, protams, ar augļiem, ar banāniņiem, ar ūdeni. Un ne tikai pacienāja, bet parādīja, kā arī gatavo. Tas viss maksā sākot no 3 eiro. No 3 uz augšu viss ir atkarīgs, protams, no cik liela grupiņa ir, bet, kā mums gids stāstīja, ir iespējams jebkuram pasūtīt šādu piedzīvojumu, arī braucienus ar buļļiem, izbraukt arī ar motobloku, izbraukt ar laivu.
un atbraukt uz šejienu un nogaršot šeit pusdienas, pilnīgi autentiskā un kā viņu vēl nosaukt, autentiskāk iespējams, vai vairs nav kur, te viss ir pilnīgi dabīgi. Un tas viss ir iespējams jums sākot no 3 eiro. Un ka mūsu šoferīts rūpējās par mani, viņš saprot, ka man vairāk jāēd ir. Jo man ir daudz jāstrādā, man, protams, jāfilmē. Un mazie banāniņi. Mums ir tāds lielisks salikums. Ja mazie banāniņi, tas ir perfekti priekš Evitas, tad papāja, tas ir perfekti priekš manis. Tagad mums ar Evitu vismaz patreiz Šrilanka tas noteikti ir viena no mūsu favorītu valstīm, kur braukt, atpūsties un izbaudīt šeit gardus augļus un gardu ēdienu. Meitenes tikko sapirkās kurkumu. 18 kg katrs paņēma kurkumu. Tagad nezinu, kurā somā varēs ielikt. Bet ja īstenībā 4 paciņas, katrā paciņā varētu būt pa grami 100, 200. Nē, tik daudz, 50 vai 100. Jā, 50, 100. Nu labi. Tik un tā, katra paciņa aptuveni 50 centi maksā. 150. Paciņas 3 eiro. 4 paciņas 3 eiro? Nu labi, 75 centi. Nu jā. Es nedrīkstēju teikt 50, Laina izlaboja 75 centi. Viņa teica, ja būtu 50, viņa būtu paņēmusi daudz vairāk tās paciņas, bet tā kā 75 centi, tad tas ir ļoti dārgi. Būtu labāk Latvijas tirgu nopirkusi. Citi varbūt pa 50 braukt, tu atbrauks 75 nebraukt. beigās. Nu jā, nav vērts. Bet nu šī pieredzīta atkal bija tāda ļoti noderīga un tā nauda, ko šeit prasa vietējie, tā tiešām ir ļoti minimāla. Bet nu viņiem ar to pietiek, un ja vēl, protams, kā gids saka, ja vēl turisms šeit attīstītos un braukt ar vien vairāk turistu uz šejieni, protams, kad arī tas paceltu vietējo cilvēku un vietējo strādnieku līmeni, dzīves kvalitāti, un arī, protams, mēs vairāk varētu pakaifot. Nu, un tagad laiks ir 4. mūsu transportam, ar ko braucam apakaļ uz busiņu. Ja neskaita busiņu, tad šis ir 4. Bet ja skaita busiņu, tad šodien šis ir jau mums 5. transporta līdzeklis. Jau pirmais brauciens turpā? Pirmais, jā. Man šitās laukos nebija. Ne olainai, kad tīkoja to, ka vērti nebija tik pārvākt. Kā tavs pirmais brauciens? Mēs esam atbraukuši dzīvi, bet ļoti labi, man patika tāds vējš un atvēsināja. Īstenībā ir tā, ka tā aizmē ir nedaudz lielāki tie tuktuki, tur var sēdēt arī 4 aizmugurē. Nu ir arī šitik maziņi, bet ir arī lielāki, tu jūs lielojos forši sēdēt. Laina skaita naudas. Reku pa vadiem iet mērkaķi ar maziņo. Izlaida mūs pie viena lielveikala. Varam ieiet pastīties cenas. Veikalā papāja maksā sanāk 5 centi 100 grami. Ananās maksā 3 reizes vairāk, 15 centi 100 grami. Te ir 100 gramos. Sērijas turpinājumā Mieras jaunā viesnīcā atslābinošas masāžas un krāšņas Šrilankas dejas, kas iekrāso vakaru. No rīta smaržīgi tropu dārzu pastāja, kur katrs augs stāsta savu stāstu. Pēcpusdienā dārgakmeņu muzejs, kur mirdz pasaules retākie akmeņi. Vakars kalnos klusums, miers un noslēgumā svinīgs brīdis templī, kur mīt Budas zobs. Ja jau esat iepazinuši Šrilanku un vēlaties turpināt izzināt tropu dabu un unikālas kultūras, pievienojieties Es-Travel Latvija ceļojuma ekspertei Jolantai braucienā uz Kubu nelielā grupā jau nākamā gada martā. Pasteidzieties, vēl var noķert autentiskos Kubas dzīvos stāstus, tradīcijas un pagājušā gadsimta amerikāņu posmi. Baudot bārā rumu, vēl ar vien jāmaksā ir tikai par klāt piedāvāto kolu. Vairāk informācijas un pieteikšanās www.estravel.lv rakstā Karību skaistule Kuba.
Iepriekš sērijā rīt sākās pirms saulēkta, lai kāptu Sigrijas leģendārajā kalnā un vērotu pasauli no putna lidojuma. Pēc brokastīm īsa atalpa pie baseina un neliels ceļojums caur Šrilankas laukiem ar vēršiem, motobloku un laivu. Vietējais saimnieks mūs sagaidīja ar siltām mājās gatavotām pusdienām Šrilankas stilā, bet gids iemācīja, kā ēst ar rokām, kā dara paši vietējie. Trešā diena, trešā viesnīca. Katru dienu mēs mainām viesnīcas. Bet tas ļauj iepazīt tiešām ļoti daudz viesnīcas, un tas ļauj redzēt, kā kurā vietā uzņemt ciemiņus, kāds ir ēdiens. Līdz šim ēdiens ir bijis fantastisks. Braucām pa safāri, meklēt pāvus, un tepat pāvi staigā, tepat uz vietas. Re, kur mums jau atkal kaut ko liks kakā. Hello! Hello! Mums tur kā prezidents. Oh. Thank you. Thank you. Tā kā mēs esam tālu no mājām, tad, un šis apartaments šobrīd būs mūsu māja, tad, lai mēs saņemtu svētību no Dieva, mēs aizdedzam sveci, un mums ir jāizdedz šis. Šo mēs dedzinājām iepriekšējā viesnīcā arī. Katrā viesnīcā tātad ir šis rituāls, lai mēs saņemtu tādu kā svētību. Šī ir mūsu trešā viesnīca šeit, un šobrīd esam atvest uz mūsu numuriņu. Paskatieties, cik iespaidīgas jau ir ārdurvis. Iesim iekšā skatīties, kas notiek iekšpusē. Vau! Iespaidīgi griesti, te ir griesti, augstie griesti, kas ir absolūti vau! Gulta kā karalim un karalienei. Molberts. Iesim paskatīties, kas ir ārpusē. Durvis ir diezgan smagas. Mūs pabrīdināja durvis neatstāt vaļā, jo, lai nenāktu iekšā mušas un insekti. Bet paskatieties, vau, mums ir savs privātais peldbaseins. Lai arī maziņš, bet tomēr ir. Diviem pilnīgi pietiek, kā lielā vanna. Mazliet lielāka par vannu. Es varētu uzreiz visām drēbēm iekšā. Iespaidīgi, ļoti skaisti. Šeit ir ļoti skaisti. Šeit mums ir terasīte, kas ved uz tādu džungļu vidi. Un šeit, guļot tepat terasē, var novērot, ka te atnāk dažreiz ciemos arī ziloņi. Ziloņi staigājot visu riņķī, varot nonākt arī viesnīcas priekšā. Un tad, kad es jautāju, ko jūs dariet ar tiem ziloņiem, ka viņi pastaigājas pa viesnīcas priekšu, viņi saka, neko, ļaujam pastaigāties, jo viņi pēc tam aiziet atpakaļ uz saviem džungļiem. Te jūs varat sastapt arī daudz mērkiķus. Ir divi veidi mērkiķi, tumšie un gaišie. Gaišie baidoties no cilvēkiem, jo es jautāju, vai mērkiķi nav bīstami cilvēkiem, jo viņu ir ļoti daudz un viņi ir ļoti kustīgi. Mums atbildēja nē, ka gaišie mērkiķi nav bīstami cilvēki, jo viņi paši baidās no cilvēkiem. Savukārt tumšie mērkiķīši, viņi esot ļoti draudzīgi un viņi pienākot un neko tev sliktu nedarot. Pat sadraudzējās ar cilvēkiem. Šeit ir skapīts mantām, bet te ir, skatieties, te ir mini bāriņš, teikana, termosiņš, krūzītes, ūdentiņš. Viss ir skaisti paslēpts, nav nekāda lieka hausa. Skapī ir dvieļi, halāts, čības, lietusargi, arī seifiņš. Šis ir pirmais numuriņš, kur mums ir halāti. Te ir speciāls galdiņš, skaistuma galdiņš, tāds nevienā numuriņā arī nebija. Var redzēt, ka te ir nolikts fēns. Iesim skatīties, kas notiek ar vannas istabu. Un vannas istaba ir kā tāds maziņš spājas teiktu, jo te ir tik daudz vietas. Un te tu vari dejot duša, spoguļi. Tur ir vāna un tolete. Lieliski, šī ir mana viena no mīļākajām vietām. Vispār vannas istaba ir viena no mīļākajām vietām. Noteikti ceru, ka sanāks iet arī šajā skaistajā vannā. Brīnišķīgi.
Katru dienu mēs mainām viesnīcu un pārvietojamies pa visu salu. Tas ir diezgan nogurdinoši, dažreiz arī laikietilpīgi, jo visas somas vakarā izkrāmējam un no rīta atkal saliekam un liekam busiņā, lai dotos tālāk. Bet pateicoties mūsu foršajam šoferītim, viss norita viegli. Tikko nolikām mantas, un mums ir jādodās uz vienu satikšanās punktu. Pēc 5 minūtēm būšot mums pakaļ bagijs, elektroniskais bagijs, kas aizdīs mūs uz kādu spā. Spā būšot masāžu vai nu pēdām, vai nu pleciem un sprandai. Tur būšot arī dakters, kurš izspriedīšot it kā, kas mums ir vairāk vajadzīgs. Bet mēs tikko ar Evitu runājām, ka šeit varētu kādu nedēļu palikt un atpūsties. Šeit ir vienkārši patreiz viss ir lieliski un viss ir fantastiski. Es aizgāju pie vīriešu dakteru un Evita uzreiz aizgāju pie sieviešu dakteres. Evita joprojām ir tur. Viņai nozīmē tagad vai nu kaut kādas masāžas vai kaut kādas arī zālītes. Man izstāstīja, kas ir tādā jūrvēda. Un teicu, šeit brauc, protams, ārstēties, cilvēki relaksēties, atpūsties, bet tā kā mēs šeit esam tikai 1 dienu, mums ir dots tikai 30 minūtes, lai mēs kaut ko šeit izbaudītu, jo mums atkal jāskrien ir tālāk uz dejām. Tad, pie dakters nozīmēja man muguras, lejas daļu, gūžas un kāju masāžu, ko 30 minūtēs veiks. Tātad masieris man ir jāpagaida, kad atnāks masieris, un tūlīt mani droši vien arī kārtīgi izmīcīs. Gaidām, bet vienīgais atkal ātri izmasē, ātri skrienam apakaļ, ģērbjamies un atkal braucam uz kādām vietējām dejām. Skatoties Šrilankas deju priekšnesums, man galvā bija viens jautājums. Kādies viņu cilvēki uztvertu un vērtētu mūsu tautas dejas? Tādēļ jau mūsu pasaule ir tik interesanta, ka daudzveidība ir it visā. Sākot no kultūras un dejas, beidzot ar ēdienu un ģērbšanās stilu. Beidzot esam sagaidījuši vakaru. No rīta, es domāju, lielākā daļa bija, kad bija jāatcerās nedaudz pirms 5, visi domāja, kaut ātrāk pienākt vakars, lai varētu atkal doties gulēt. Bet mēs to dienu esam izturējuši, mēs esam ļoti daudz ko redzējuši, ļoti daudz ko piedzīvojuši. Tagad ir noslēdzošā tāda tā kā fāze šovakar. Tas ir vakariņas, protams, pārunājam sarunas, kāda ir bijusi mums diena, ko mēs esam redzējuši, un, protams, pārunājam arī dienas nākamo plānu. Atkal diena mums solās ļoti gara, ļoti daudz interesantas lietas mēs redzēsim. Atkal pārbrauciens, atkal jauna viesnīca, atkal noteikti, ka jauna ēdieni un daudz jauna pieredze. Tā kā, kā jau katru vakaru, labu apetīti jums, labu apetīti mums un tiekamies jau rīt no rīta. Labrīt no rītā! Šodien mums ne tikai sanāk papeldēties baseinā, bet mums sanāk no paša rīta papeldēt savā privātajā mazajā baseinā ar skatu uz džungļiem. Un šeit jau pirmīt stāvēju un skatījos, var redzēt līdzīgi mērkeķiem, tā kā, nezinu, kā nosaukt lielas vāveres vai mazi mērkeķi, te lēkā no koku uz koku. Un īstenībā šī vieta tiešām pie pašiem džungļiem. Tas, ka šeit nav sakopts un ka šeit var parādīties ziloņi, tas tieši iedod tādu ļoti, ļoti romantisku noskaņu. Un šis baseiniņš un saulīt ārā. Šodienā būs atkal lieliska diena. Šis ir mūsu 4. brokastis un ir pirmo reizi, kad mums bija jāizvēlās pēc ēdienkartes. Katru rītu mums viesnīcā ir bijis, kad mēs ejam, ēdam to, ko mēs vēlamies, ir zviedru galds, bet šajā reizē ir pēc izvēles. Mēs varējām izvēlēties, ko mēs gribam. Bija dažādi veidi, vai no angļu brokastis, vai no vietējās Šrilankas brokastis. Mēs izvēlējāmies
Nu, laikam mēs pa lielam visi esam izvēlējušies angļu, pat arī mūsu gids ir izvēlējies angļu brokas. Ja ir zviedru gals, tad vienmēr no rīta ir tāda smaga sajūta, kad mēs esam pāēduši nedaudz pa daudz, pārēdušies. Bet tagad atnes mums, īstenībā, man liekas, minimālu porciju, tik cik arī vajadzētu, un vairāk mums arī nevajag. Bet šeit priekšā skaisti sagriezts ir ananās. Vakar veikalā mēs iegājām un ejot garām jau dārzeņu un augļu stendam, sajūtām ananās smaržu, nevarējām nenopirkt ananāsu. Labu apetīti jums, labu apetīti mums. Mēs turpinām ēst, un mums šodien tikai diena sākusies, un priekšā ir daudz jauni, dažādi piedzīvojumi. Это шоколад, знаете, какао. Вот сюда, посмотрите. Itālijas Spice Garden Šrilankā ir populārs turisma apskates objekts, kur apmeklētāji var iepazīt dažādus garšaugus, ārstniecības augus un garšvielas, ko šī valsts audzē un eksportē jau gadsimtiem ilgi. Šie garšaugu dārzi ir īsta botāniskā pasaule, kur garšvielas aug kā tropu meža daļa. Kanēlis, pipari, kardamons vai kurkuma – viss te aug pavisam dabīgi. Gida vadībā iespējams iepazīt katra auga īpašības, ne tikai kā garšvielu virtuvē, bet arī kā daļu no Šrilankas tradicionālās ajurvēdas medicīnas. Var nogaršot zāļu tējas, sajust uz ādas dabīgas eļas un uzzināt, kā no vienkārša auga top ārstniecisks līdzeklis. Корица масла, cinnamon oil. Это масло мы используем, когда лекарства народные от ухи больно, зубы больно. Как зимой холодно, возьмите тебе руки 1-2 капель масла, вести намажет, отсюда туда ноги согревает. Swimming, вода, море, рынки, уши, больно. Возьмите белую вода, половина капель, полатит 5-6 минут, остановить очень хорошо. Возьмите чашку чай, попробуйте, пожалуйста, чай спеси. Попробуйте, пожалуйста, чай спеси. Это чай спеси. Мы уже готовим 5 видов спеси, которые имбирь, кардамом, корица, кориандр. Без сахара сладкий используем ванилья, черный чай, горячую воду. Это чай выпить помогает, лекарства помогает, нос, морок, горло больно, простуда, гриппы, ангина. Когда зимой холодно, это чай выпить согревает. Это кардамон плантация, нет земли туда. Кардамон самый дорогой, потому что нам урожаем 1 килограмм пьесес, большой гектар только 1 килограмм. Почему это мало растет? Кардамон нам используем Азия, еду, супа, как специи бавле. Арабские люди, которые они кардамон кофе бавле. Это куркума. Вы знаете куркума? Сафран дорогая, куркума нет дорогая. Но они похожи? Похожи, нам свет бавле, еду, супа, рыба, как свет бавле. Colorless, we using powder. Какая это? Мускат. Мускат? Вот это похоже абрикос. И который делает мускат? Это плава, мы используем еду, супа, рыба, как специи бавляем, да? Похоже ментол используем. European military police, they give mace spray or the pepper spray for the ice. Mace spray and pepper spray, like this there. Вот это нормально чили. Это зеленый, потом красный, сланцонцы, сушат, готовят, продавать порошки у вас на рынке, магазины, которые покупают. Вот это чили. Нормально чили. Lemongrass. Мы были в Таиланде. Тай люди лемон искатывают суп. Как называется? Том-ям, том какая. Когда поехали каникулы на Таиланд, посмотрите вкусно запад. Это какой это лиана? Как называется это лиана? Такая есть. Liāna, ja? Вот туда. Как называется это? Liāna. Лиана. Как называется? Как называют? Ванила. Jā. Ванила That's тоже right. самый orchid family. Orchidea family. Сначала она зеленый, потом спели черный. Кипятон из воды, Шри-Ланка нам готовит ванила экстракт. Это нам бавляем экстракт, 1-2 капель, чашку чай, кофе, без сахара. Зеленый банана, ash banana, красный банана. Зеленый банана потом спели вкусно, фрукты на улице покупает. Ash банана Шри-Ланкан готовит как овощи карри, картошка вкусно. Картошка? Это помогает геморроид, туалет помогает сюда. Еще у нас есть красный банана, они очень хорошие мужчины
2 banana quad. Почему? Я красный банана. Почему Шри-Ланка зена красный дом улыбается? Вот это имбирь. Посмотрите, самый крепкий имбирь. Ingvers, pats stiprākais ingvers. У вас китайский большой имбирь, это не крепкий, Азия как полосий маленький растет. Это самый острый. Pārgājiena beigās par ziedojumiem ir iespējams saņemt plecu, pēdu vai roku masāžu nelielā nojumītē uz soliņa, kas ir ļoti patīkami pēc pāris stundu pārgājiena pa dārzu. Šodien esam atvesti uz pusdienām, arī bufetes tipa pusdienām. Šeit ir gan vietējie Šrilankas ēdieni, gan arī ievēroju ir itāļu stilā uztaisīta gaļiņa. Katram savs. Kam vistiņa, kam ēdiens itāļu gaumē. Man turpinās ceļš uz papājas, budismu, uz dievību vai sapratni. Bet bez papājas jau mana dzīve vairs nevar pastāvēt. Šodien prasīju, vai to tirgus man var atsūtīt lielu čupu ar papāju. Teicu, ka varot atsūtīt, tā kā varbūt arī jums. Gribās nogaršot svaigu, garšīgu papāju. Rakstiet, varbūt mēs kopā varam uzsūtīt kādu lielu kravu uz Latviju. Tikko pēduši pusdienas tepat netālu bistro, mēs esam atnākuši uz muzeju, kas ir dārgakmeņu muzejs. Šajā muzejā mums parādīs, kā tiek meklēti akmeņi, kā viņi tiek slīpēti un kā viņi nonāk līdz sava gala produktam. Tas ir kādam skaistam juvelieru izstrādājumam. Šrilanka ir ļoti populāra ar zilā safīra iegūšanu, tāpēc iesim skatīties, kas šeit notiek, kas šeit glabājas un kā tas viss изскатās. В нашей стране 43 разные камни добиваются. Это от 183, которые в мире принимаются как драгоценные, полудрагоценные. У нас еще неглубокие шахты, средняя глубина 15-20 метров. В среднем где-то 10 до 12 разных видов камней встречаются в одной и той же шахте. Это все за происхождение нашего острова. Наш остров имеет вулканического происхождения. Он вышел из океана как вулкан 800 миллионов лет назад. В процессе все камни, которые до этого образовались на разной глубине, вышли ближе к поверхности и создал слой, где находятся разные виды камней, там драгоценные, полудрагоценные камни все вместе. Поэтому получается неглубокие шахты и много разных видов камней встречаются в одной и той же шахте. И мы тут камни добиваем больше, чем 3000 лет. И наши предки передумали вот такой способ, который вы видели в фильме. Поскольку мы используем такой способ до сих пор, когда вы едете по стране, не видно никакие последствия. То есть сравните с тем страны, где 300 лет, 400 лет добиваются чего-то. У нас нет таких разрушений. В нем есть некоторые ограничения. Вы видели в фильме. Только ручной труд. Машинами, экскаваторами не разрешаются копать. Уменьшаем скорость добычи до того скорости, которая ведет процесс восстановления. Мы постоянно восстанавливаем земли, где добиваются драгоценные камни. Потом, когда доходит до уровня, где находятся драгоценные камни, боковые добычи, вот как здесь, только до 40 метров максимум. 40 метров, потому что когда доходим до 40 метров, кислород становится меньше. Дальше работать тяжело. И останавливаем работу, все засыпаем. Поэтому шахта долго не действует. Полгода, 1,5 года. Когда строим шахту тогда, не нужно слишком сильный материал использовать. Используем дикий каучук, бамбук, папоротники. Все положим внутри, засыпаем, и они гниют со временем, и природа сам себя восстанавливает. Только нужно внимательно следить, и все. И реки уже нельзя камни добивать. 30 лет назад полностью запретили способ, потому что таким образом, когда камни добивали, уничтожили эндемичные рыбы, растения, много красивых мест стали грязные. Поскольку у нас много камней на земле, не нужно это все. Поэтому только сейчас на земле камни добиваются, реках нельзя. Вот так. Тут есть необработанном виде ограненные полированные камни. Вот смотрите, сопутствующие минералы. Именно вот такие минералы показывают, где можно найти драгоценные камни.
Эти минералы имеют такое же происхождение, как драгоценные, полудрагоценные, но выходят на поверхность раньше, потому что их плотность меньше. А если копаете, такого нету, тогда вы меняете место? Нет, сначала мы идем геологический разведка. Не только этот, мы еще много признаков посмотрим. И уточняем, где есть драгоценные камни. Когда мы уточняли 100%, тогда вот начнем копать. Заказ сюда приходит вот таким образом. Рисунок от дизайнера, все остальные инструкции и камень сюда приносит. Если камень придется немножко исправлять для дизайна, вот там человек с машиной, он может вообще делать, как придется. И потом, когда все уже готово, тут главный человек, он знает, какие мастера могут делать такие вещи, за какой скоростью их сюда вызывают. Они делают работу и обратно уходят на наше главное помещение, потому что там идет массовое производство, там у них постоянная работа. А тут работа появляется только, когда есть какие-то индивидуальные заказы или ремонтные работы. Вот смотрите, там синий со звездой, самый редкий, который среди сафира встречается. В мире его регистрировали под названием «Голубой императрица в Тиеше». Тиеш – это наш главный бренд. Когда мы его нашли как большой кусок. Его вес был 40 килограмм. В нем был 200 тысяч карат разных видов сафира. Вот там показывает, как мы его нашли. И этот был самый крупный кусок. И этот оказался самый редкий тоже. Это 53 карат, его чистота 93%, и вообще относится к такой средний синий цвет, который считается как самый лучший. И вот тут посмотрите, если я сейчас вам некоторые редкие камни покажу, самые красивые. Вот это зеленый сафир. Спасибо, до свидания. Самый известный наш синий сафир, это который вы можете увидеть обручальное кольцо, которое принцесса Диана носила. Сейчас Кейт Миддлтон носит такой. Это шри-ланкийский синий сафир, который имеет самые лучшие характеристики, и его вес был 12 карат. А это 17-каратовый синий сафир такой. Сейчас я отдаю вам посмотреть. Вот это наша гордость. И сколько такое стоит? Стоит очень дорого. Миллион или меньше? Скажем, некоторые, несколько миллионов. Несколько. Jauna diena, jauna viesnīca. Es tikko prasīju Evitai, kur šī ir viesnīca. Viņa teica, es neskaitu vairāk un ir viss sajūts. Jau var pateikt, priekšā mēs esam augstu kalnos un šeit no balkona paveras fantastisks skaists skats. Viesnīca pa lielam ir viesnīcas numuriņš. Ir divas atbīdamas gultas. Divas atbīdamas gultas ir. Standarta izmērs varētu būt kā 24 kvadrātmetri. Bet, kā es teicu, pats foršākais ir šeit ārā balkoniņš. Te tādi dažādi mākonīši velkās kopā, izskatās, ka varētu būt kaut kad lietus drīzumā.
Mēs esam templī, un šī nedēļa, kad mēs esam šeit, ir ļoti, ļoti unikāla. Kāpēc? Tāpēc, ka šis templis ir bijis aizslēgts 17 gadu garumā, un šeit atrodas Budas zoba relikvija. Uz šo momentu ir gaidījuši simtiem tūkstoši cilvēku. Mēs šodien redzējām pa 5 km garām rindām. Šie cilvēki rīt atkal stāsies rindās, jo tagad viņi ir visi guļ, visi izdzenāti, un mēs esam ievesti šeit. Mūsu gids teica, ka mēs esam tādā momentā, kas ir vienreiz, tāds, vienmēr sakot, tāds nekad nav bijis. Ja? Mums ir unikāla, ekskluzīva iespēja šeit būt un vēl pie tam filmēt, jo šejienieši nemīl, ka šeit nāk iekšā ar kamerām. Ja? Tas tā kā neizrāda respektu, bet mums ir ļoti, ļoti paveicies. Un cilvēki nāk šeit skatīt, kā jau es minēju, zoba Budas relikviju. Tas nozīmē to, ka pirms nāves Buda tika kremēts, bet viens zobs tika atstāts. Kāpēc? Tāpēc, kad Buda savā dzīves laikā pirms prediķa lasīšanas, pirms viņš sāka lasīt prediķi, vienmēr pieskārās ar labo roku kreisajam acu zobam. Un pirms savas nāves viņš teica, ka šis zobs ir jāatstāj. Tādā veidā šajā templī šī relikvija tiek saglabāta. Viņa ir tādā lielā būrī, teiksim tā. Šo zobu pašu mēs neredzējām, bet mēs bijām tam ļoti, ļoti tuvu. Un mūsu gids teica, ka mēs esam ļoti, ļoti, ļoti lieli veiksminieki, jo esam šeit bijuši un miljoniem cilvēki ir gaidījuši šo momentu, kurā mēs šodien atrodamies. Pēc pastaigas uz Buda templi, kur bija ļoti, ļoti daudz cilvēki, esam atgriezušies savā hotelī Amaya Hills. Un šobrīd mēs baudam vakariņas. Šodien ir itāļu virtuve, kā vienmēr. Virtuvei klāt arī ir itāļu vakars, jā, šodien ir, bet baudām arī šrilankiešu vietējā virtuve. Tā viņiem ir vienmēr. Mums ir ļoti karsti šeit, mēs esam jau ļoti noguruši šodien. Bet ļoti priecīgi, ļoti labi pavadīta diena, pilna iespaidiem un labu apetīti. Nākamajā sērijā pēc brokastīm dodamies uz vietu, kur dzimst viena no Šrilankas slavenākajām garšām – tejas rūpnīcu. Turpinām ceļu cauri zaļojošām plantācijām un ielūkojamies vietējā tirgus Kņadā. Pa ceļam kāda laika zobas karta pasta ēka, no kuras aizsūtām kartiņus uz mājām. Vakar pusē ievācamies neparastā viesnīcā, ēkā, kas savulaik kalpojusi kā tejas rūpnīca. Vakaru noslēdz sirsnīga saruna ar mūsu gidu. Jaunā diena sākas vilcienā logu otrā pusē slīd kalni, ielejas un tropu zaļums. Vēlāk iekārtojamies eksotiskā viesnīcā pie rīsu laukiem un noslēdzam dienu ar mierpilnām vakariņām dabas tūmā.